Vidusskolēnu zināšanu konkurss Erudīts vairāk nekā 10 gadu laikā jau kļuvis par gaidītu tradīciju gan Rēzeknes pilsētas, gan arī Rēzeknes un Viļānu novadu skolās. Zināšanas par Eiropas Savienību un Latviju gadu laikā jau pārbaudītas, tāpēc šogad kārta pienākusi tam, kas mums tuvāks, proti latgalieša CV no senlaikiem līdz 21. Gadsimtam. Ja nepazīst savu novadu, ja nepazīst savu dzimto pusi, tad to arī ir grūtāk cienīt, mīlēt un saprast. Tāpēc es teiktu, ka šī konkursa moto ir tāds, nevar mīlēt to, ko nepazīsti. Un tāpēc jaunieši gan no latviešu valodā runājošām skolām, gan no krievu valodā runājošām skolām, šeit tiekas kopā arī no poļu valodā runājošām skolām, tiekas šeit, lai runātu par Latgali. Rēzeknes augstskolas, kā arī pilsētas un novada izglītības pārvaldžu speciālistu sagatavotie jautājumi bija pārbaudījums jauniešu zināšanām visdažādākajās jomās – Latgales vēsturē un tradīcijās, latgaliešu literatūrā un kultūrā. Visvieglāk atbildes bijis rast uz jautājumiem par mūsdienu notikumiem. 2010. Gada maijā LNT šovā O-kartas akadēmija uzvaru guva. Samanta Tīna ir Tīna Samanta Poļakova. Izpildot dziesmu latgaliski. Nosauciet šo dziesmu. Rožiņa. Auga rožiņa. Jā, precīzāk. Jā, tieši tā. Auga rožiņa. Auga rožiņa. Ja vēl noziedāsiet. No. Jā. Bet tad atbilde ir izskanējusi, pieņemta un akceptēta. Trīs punkti. Jautājumi īstenībā bija kā kurais, it kā katrai spēlē mēs gatavojamies, un tas bija atkarīgs no jautājumu grūtības, piemēram, par gadskaitļiem, tur reizēm sajūka, un tas, ka viņi tur bija tā, tieši tā, ka daudz informācijas, un tā diezgan īsā laikā parasti mums sanāca, pirms spēlēm nereti pēdējā naktī mācījāmies. Man grūtāk personības bija atcerēties, visi tie franči, kempi, un kādi tur trasūni. Cīņu par zinošākās klases titulu uzsāka skolu komandas gan pilsētā, gan Rēzeknes un Viļānu novados. Kad piecās kārtās sapelnītie punkti bija saskaitīti, pa trim labākajām komandām no Rēzeknes pilsētas, kā arī Rēzeknes un Viļānu novadiem, tikās kopīgās sadraudzības spēlē, lai noskaidrotu labākos no labākajiem. Pirmo vietu Rēzeknes pilsētas un Rēzeknes novada un Viļānu novada vidusskola konkursā Erudīts 2012 sadraudzības spēlē latgaliešu CV no senlaikiem līdz 21. Gadsimtam. Saņem Latvijas Republikas Rēzeknes novada Maltas pirmās vidusskolas komandā! Tā kā mēs pārsvarā mācāmies skolā to, kas ir programmā, un par Latgali mums programmā praktiski nekā nav, tad šis konkurss deva tādu labu iespēju iedziļināties tieši tajā, kas ir mums apkārt mūsu vidē Latgali. Nākamā gada erudīta temats tiks izvēlēts vadoties pēc valstī un pasaulē valdošajām prioritātēm, lai caur neformālo izglītību uzlabotu skolēnu zināšanas, prasmi darboties komandā, kā arī neiztrūkstošo cīņas sparu.